Talsu kinoteātris šobrīd pārtapis par neparastas izstādes vietu. Tajā fotogrāfijās pretī veras jaunieši, kuri šobrīd jau ir 30-gadnieki un 40-gadnieki. Viņi arī pirmo reizi ieradušies uz teātra studijas Te salidojumu un īpašo kinorītu. Tas nosaukums Te ir doma, ka viss, kas notiek, notiek Te. Līdz ar to teātra studijas arī visu laiku te nēsāja līdz Te. Tāpat kā teātra studija arī nesa savu nosaukumu. Studija Te darbojās laikā no 1993. Gada līdz 2008. Gadam režisoras Ingas Krišānas vadībā. Salikām kopā vienā izrādē brigaderis Sprīdīti un Pēra un Ibsena Pēru Gintu, kurā brīdī, kad galvenais varonis kā Sprīdītis nevar kaut ko dzīvē atrisināt, viņš kļūst Pērs Gints. Kad Pērs Gints kaut ko nevar atrisināt, viņš kļūst. Un dažādi šādi eksperimenti, tai skaitā izrādes, kas tapa, nu, iedvesmojoties no viņiem pašiem. Plus es vienmēr aicināju teātra studijas, teicu, gribat kaut ko piedzīvot, nu tādu, piedzīvot. Jā, mēs gribam kaut ko tā kā jaunu cilvēku piedzīvot. Teātra studijas dalībnieki atzīst, ka režisorē bija milzīgs talants radīt interesi par mākslu. Kamēr citi uzstājās ar bērniem un jauniešiem ierastām lūdziņām, tikmēr pirms 30 gadiem Talsi pārsteidza ar ko pavisam seriālu un futuristisku. Kaut kas pilnīgi nepareizs, un mēs tur vienmēr tajos festivālos arī bijām kā tādi baltie zvirbuļi, un tas deva kaut kādu tādu īpašu sajūtu, ka mēs esam savādāki. Un tas nostrādāja. Andris Kalnozols šobrīd ir tik populārās grāmatas, kalendārs mani sauc autors, režisors un aktieris. Viņa kolēģis teātra studijā bija arī aktieris Edgars Samītis. Viņam bija atzīst, ka tieši teātra studija bija būtisks pagrieziena punkts, tāpēc savu dzīvi viņi saistē ar teātri. Tajā laikā, kad pusaudžu tīņu un tādu pavisam jaunu skolēnu, dvēseles ritīgi augst pēc kaut kā tādu nepareiza, pēc kaut kā neordināra, pēc kaut kā svaiga, pēc kaut kāda protesta un kaut kā tā. Un tieši tā teātra studija bija tā vieta, kur tas bija, kur deva mums milzīgu brīvību. Darījām daudz tādas abstrakcijas, visādas tādas, nu, kas ir tā kā varbūt tās tāds kaut kādā ziņā tāds tīrāks teātris, nu, ne tik daudz balstīts tekstā, bet, nu, tieši darbībā un tādās lietās, un tas, nu, noteikti bija, jā, viens no tādiem impulsiem, bet tur bija vēl vairākas sakritības. Teātra studija Te savulaik bija satikšanās punkts. Studija vairs neeksistē, bet savā ziņā kā satikšanās punkts tas ir joprojām, jo vairāki dalībnieki pandēmijas laikā atgriezušies uz dzīvi Talsos un kā draugi cenšas dzīvi savā pilsētā padarīt interesantāku. Sanita Liepiņa, Terēze Matisona, TV9 pakalni.